Sveiciens futbola līdzjūtējiem, Latvijas futbola cienītājiem, Latvijas futbola virslīga un 26. Kārta norit augusta karstumā un šodienas Konto stadions uzņem spēli starp Rīga FC un FK Tukums 2000 Telms. Te ikvienā epizodē Liepājas uzbrucējs, gan Manken Dā, gan Lario Dodo, protams, kurš lielski var nospēlēt ar galvu. Tagad Ramos sitiens no attālumā un Vilkovs iesaistās spēlē pirmo reizi, nu tieši visu. Vārtsargam sanāca sitiens. Mikās Sojsala un stūrs, tiens Rīgā, tur kritiens sotlauk, bet var turpināt ar galvu sitiens, izvelk Vilkovs. Daudz palēdinājumā Antonijs Černamordijs tika līdz bumbas, izpildīja sitienu, mērķietu sitienu. Tagad vidūrju, kad nekā mūra palaiš pretinieku un Mikās Sojsala var veikt veidur. Sojsala jau sotlaukumā, Sojsala piespēl garu vārtiem, atlēc bumba pie Torresa. Nē, palaiš Torres un sitiens spēcīgs Kentešā. Gudri nospēlē šajā uzbrukumā Marcelo Torres. Pats bumbu neskāra, bet jūta, ka skrien. Daugavpilsēta un Rīga var mēģināt. Nu, negluži pretuzbrukumā doties, bet ātri nogādāt bumbu līdz sodlaukumam. Torres jau tur. Torres sitiens un vārti! No Vilkova kājas. Bumba iesprūk vārtos. Ļoti sarežģīts sitiens. Viltīgs sanāca Marcelo Torresam. Un Rīga 32. Minūtes izskaņā izvirzās vadībā. Tur bija divi aizsargi pretī, un tomēr kaut kā tā bumba izspruka un izspruka līdz vārtsargam un Vilkovs. Par emocijām jābilst, ka šodien Pavels Mihaļuks diskvalifikēts, bet diskvalifikācija būs arī Mikālam Sojslo, jo Sojslo spēle ir beigusies. Sojslo sarkanā kartītē. Tad tu šodien Rīgā, ja diskvalifikācijas dēļ divi futbolisti izlaiž maču. Ukas Portalo piespēles sitiens un Vilkovs! Un spēcīgs sitiens Babesā! Ļoti spēcīgs bumba aizlido. Ne gluži kosmosā, bet nu bija arī pamats bumbā lidot augstu, jo bija Rikušets arī. Babets uz malu, Jurkovskis. Fors. Fors centrē un sitiens no gaisa Kasparu iespēju un Kaspar sitienu. Marcelo Torres atkal ir rezultīvs. Arī mazākumā Rīga prot gūt vārdus. Un uzreiz sevi piecakā Navarone Fors ar rezultīvu piespēli Latvijas futbola virslīgā. Pieļauj, ja Rīga gūs trešos vārdus. Un tad noņems papildus liekus jautājumus par maču uzvarētāju. Tad tā ļoti reāli parādīties laukumā. Bet tagad Sidorovs. Labo mālu ir Kuto Gomin, kuram papildus motivācija, jo viņš šķiet ir zaudējis vietu sastāvā. Nakamura! Pārlekļis! Ar Jugo Nakamura! Lūk šie tālsatieni, tālsatieni kļūst bīstamāk tukuma izpildījumā. Nakamura trāpa pa vārtu konstrukciju. Krautmanis, Ozols. Dominē! Darbs, literārs darbs, kuram par godu ir nosaukts Rīga jaunpienācējs, Elisters Maklīns ir autors Navaronas lielgabala latviskajā tulkojumā, bet šeit lielgabala lido un ielido Rīga vārtos. 2-1 rezultāts kļūst. Ingārs Sārmits Stūglis. Varbūt pasveicina brāli cīņā par augstākajām vietām. Roberts Ozols nepiernāc. Atis Ozols gan varbūt priecīgs. Tukums samazina pretnieku pārsvaru. Ozolums 6. Un šeit apsteidz Vilkovs arī īstenībā velku sarkano, ja tur bija kontakts, bet galu galā vispār nekā. Nē, tomēr ir 11 metru sodistens, un te arī jābūt. Nē, tomēr dzeltenā kārtība tikai Vilko. Gabriels Ramos un viņam iespēja panākt 3-1. 11 metru sodistiens Vilkovs vārtos. Ramos arī ilgs ieskrējiens, sitiens un vārti. 3-1. Rīga atgriež divu vārtu pārsvaru. Un varam atzīmēt, ka arī otrs jaunpienācējs sodā. Krautmanis Gomi virzienā. Gomi precīzi nospēlē. Neilands tur smailē. Nakamura pats. Gomi dabū bumbu. Vilkovs tālu uz priekšu, krītiens, te sadursme, kas notiek, emocijas notiek, un sitiens arī notiek. Kas tagad būs Rīga FC, būs atpakaļ Puriņš, vai tomēr paliks Roberts Ozols. Kaušalēs, spēcīgs sitiens, slāpi šeit bumba uzkrita uz kājas Kristianam Kaušalam.
tomēr netrāpī. Pirmoja Babets nogādā pumu pie Roberta Ozola, kurš vienreiz šodien kapitulē, bet tas neliedza Rīgai. Izcīnīt 3 punktus mačā pret FK Tukums 2000 Telms ar 3-1. Rīga uzvar un atkal samazina Valmieras pārsvaru līdz 5 punktiem.